pēc ir rība un pirksti, tad būs ir pirkstēm izstāsts, ka būs ok, rība ir domāt arī. Bet tā sajūta ir tik labi tā lidot. Es nezinu, ka tu jūti. Es domāju, nu es sūtu. Ā, nav gada peldēt. Es domāju, bērns, es domāju, ka šaka peld, bet nevietu slikāt. Es tādu iedzēju, tik šnaka. Vai dircērs? Ā, nē, Daunfils sajūta. Es domāju, ka tu dziļumi kaut kāds. Godīgi, es arī, es domāju, kaut kas normāls. Pēkšņi, brāviņš, es lidoju. Un pēkšņi, kā es pēķis, nopies kaut kas dziļš. Nu, dupļis normāls ēdies, Gustav. Normāli. Grašīgi šeit. Nā, tā viss no salaukšanas. Jā, nē, nē, ir, ok, būs labi. Jā, otro brauciet? Skats bija. Paļāk. Kas tā notika, kāpēc neiznēja? Man liekas, vienkārši pātri gāja ritīgi. Es arī ieskrēties, domāju, ritīgi labi iesēdos. Un kaut kā tur patām domā, tā ārpalna, tiekšu mali tā ārmalna. Ai, nebūs pieli kroku, un tad saka tādā zvaigzīme. Un reāli kaut kā lido, viņi tagad vaizvēr atis un jūt, ka domāju, nu būs kaut kādi koki, kaut kas sajā, pēc jūt ūdens. Kaut kas jau ne tur aizlidoja. Nu ko, nu ķim ar nodarēju. Jo, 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 rīt. A kur tu piezemējies? Reku, redzi, tur tās pēc. Es ķipu šitien kaut kā zvaigznīt. Reāli tur, ka šitie tetie mēs, lai Jāņi pa labi. Es ka dēlam, visi kārtījām. Es ka dēlas mēs. Visi bocis. Es jau tā arī domāju, pārgalvību. Es jau tā arī domāju, man jau vējuši no tās puses.